Tas, ko mēs savos pētījumos redzam, kad ir ļoti grūti noķert šo te uzmanību, realizēt tās 4 reizes, jo tas, ko mums apliecina pētījuma dati, ka mēs cilvēki kļūstam, tā kā universālajā karē ir, mēs īsti paši nesaprotam, kurā brīdī, ko mēs darām. Mēs varam sēdēt pie televizora, fonā mums skan vēl kaut kas iespējams no virtuves, un tai pašā laikā mēs skrolējamies kaut ko telefonā. Un turklāt vēl pultī mēs tādas visādas superfunkcijas atklājam un varam skatīties 2, 3, 4 citu vēl vairāk kanālus vienlaicīgi. Vai tu vari pateikt, kas ir tādas šī brīža aktualitātes, kas, piemēram, tādam reklāmdevējam būtu ļoti svarīgi paturēt prātā, lai nenošautu greizi, vai vienkārši neiztērētu liek naudu? 4 reizes, sapratām. Galvenā lieta – noalgojiet radošo aģentūru, lūdzu, izdariet to. Pat, ja nav, tās rocības sadarbība ilgtermiņā, tad vienkārši saražojiet labus materiālus katram mēdīju veidam. Jo, piemēram, ja mēs runājam par televīziju, tad televīzijas klipu dievadēļ nelieciet YouTube, jo tas ir pilnīgi cita vide. Kaut vai uz piemēra pamata televīzijā vienmēr ir veidots stāsts, un tad beigās ir šis tā saucamais backshots, ja beigu kadrs ar šo piedāvājumu, jo tā ir tas stāsts. Ko mēs darām, tad mēs skatāmies YouTube un ar Dievs mēs klausamies playlisti un izlec reklāma. Mēs gaidām tās 6 sekundes, kad mēs varēsim noskipot. Tad kāpēc reklāmdevējs, kurš ir pats cilvēks, viņš zina, ka viņš tā dara, tad kāpēc viņš liek to pašu klipu un ar ļoti, 99% varbūtību to tavu gala piedāvājumu neviens neredzēs. Attiecīgi YouTube ir tas galvenais jāieliek pirmajās 6 sekundēs. Un tieši tas pats ir ar vidi, tieši tas pats ir ar rādio, tieši tas pats ir ar jebkuru mēdīju veidu. Tev ir jāpielāgo to, kā tā reklāma tiks uztverta.